Blakām Krustkalnu rezervāta Mārcienas pagasta aizkalniešos Buzinu dzimta saimnieko jau sen, taču no jau otro gadu šeieni ceļu mēro arī turisti, lai iepazītu senatnīgajā laukusētā izveidoto piemājas mini-zoo. Augam mēs pamazām skatāmies, kādas interesantas dzīvniekus mēs varētu nopirkt un atvest, pieradināt. Ir jau zirgi, ponija, murkšķis, alpakas, tāpat nutrijas, putni, visādi. Protams, vēlētos vēl kādus, cerams nākotnē kādu kamieli. Strādājam mēs šeit ikdienā divatā, trešais vēl tikai ir. Vai laug palīgs, tāpat atbrauc draugi palīgā, šat tad mamma atbrauc neteikšu vairs, ka ir smagi, jo esam ir iesākuši un, protams, jāstrādā ar katru dienu, nav tā, ka ir atpūtas, atpūtas ir pa nakti, ka tu guli. Saimniecības lielākais lepnums ir zirgi, par katru no tiem Arni arī savs stāsts. Tie ir Sauļas zirgi, tieši poļu koniki, viņi visu cauri gadu dzīvo ārā, protams, daudzi prasa, vai tie ir ponī, bet nē, viņi tādi arī. Izmēros ir mazi. Tas ir Bimas, mums lietuviešu Ardenis, no diezgan sliktas dzīves tika atvest. Nabadziņš bija ķēdē, pļavas vidū stāvēja. Un diezgan slikti apstākļi tur bija. Viņam ir 12 gadi, un kā mums stāstīja, viņam nekad mūžā neviens nav bijis mugurā kāpis. Un jā, es ar viņu, man draudzene, viņam, mēs viņu atvedām, uzlika seglus un aizjāja pa pļavu. Nekāda problēma nebija. Viņš uzticējās jums uzreiz? Uzticējās, jā. Savukārt Šetlandes ponijas Bentlijs kaut augumā vismazākais pēc dabas esot pats nešpatnākais. Bentlijs mums ir visbezkaunīgākais no ponijiem, jo viņš arī lielajiem Haribo var pieiet kājā, iekost un aizskriet pār pļavu prom. Protams, Haribo viņam skrien pakaļ un tad viņi te var caurām dienām skraidīt apkārt. Bet ir arī variants bijis, ka viņš ziemā vienkārši uzskrien uz dīķī pa ledu slidināties un vēl sauc citus līdzi. Nesen pat bija gadījums, ka atbrauca turisti. Un visiem iedeva pa burkānam, pa našķim, bet viņam neiedeva, viņš sāka tur bakstīties un grūstīties, jo viņš tomēr personība ir. Tāpat kā alpakas, kurām bez našķa pat nedomā pietuvoties. Kā stāsta Arnis, alpakām piemīt vairākas iezīmes, ko bieži vien cilvēki pat nezinot. Viņas iet nokārtoties vienā vietā, viņiem to vēl te ir viena, nav tā kā. Pieņemsim ponijiem, kuriem viss paliek aiz viņiem tur patās, kur viņi iet. Īpatnēji tas, ka viņiem ir kaujas zobi un ja pieņemsim atnāk kāds, teiksim, vilks, tad viņi ar vilku tiks galā divatā ar vienu. Protams, ja būs vilku bars, tad jau nē, bet ja ar vienu, tad tiks galā. Bet rokā viņas nedodās, jā? Nē. Ja viņas paņems pavadā, viņām varēs iet jebkur kaut maksimā iekšā. Bet tā, ja pļavas vidū, viņas īpaši negrib nāk klāt, ja burkāna nav rokās. Tikpat kārs uz našķiem esot arī murkšķis, kuru bieži neatpazīst ne tikai bērni. Daudzi domā, ka tā ir vāvere, līdzīgs jau mazliet ir vāverī. Daudzi, protams, nav redzējuši, arī pieaugušo vidū nav daudzi redzējuši, kas tas tāds ir. Daudzi brīnās arī par to, ka viņš mums ir tāds pieredināts par rokā. Bet ir nagi asi? Nagi ir asi, protams, svešiem cilvēkiem es nedodu viņu rokās. Gulēt viņš ies divas nedēļas pirms augstuma, pirms ziemas. Ir cilvēki, kas arī viņu tur mājās kā mājdzīvniekus, bet tad viņam, diemžēl, saīsinās mūšs, jo ja viņš neguļ to ziemas miegu, kā jau viņam ir dabā iekārtots. Dzīvojot tik tuvu rezervātam, saimniekiem nāk saskarties arī ar pavisam skaudriem dabas likumiem. Vienu brīdi mums bija, ja nemaldos, kādi 70 putni. Tad vienā naktī bija pārsteigums, jo mums tajā, kas man līdz muguras tā būdiņa, bija cauna atnākusi pa nakti. Un, protams, pusi putnu, ja ne vairāk, vienkārši nokodā. Protams, gribās gan uz pāvus vai fazānu savu klāt. Bet jums jau bija, jums jau ir bijuši šie eksotiskie putni. Jā, mums bija, protams, tie putni, bet kā ir, tā ir. Meža zvēriem tu nepavēlēsi nenākt. Izjādes ar zirgiem un reidterapija, brauciens paša rokām restaurētās kamanās un atpūtas vietu izveide, kā arī zoo iemītnieku vērā ņemams pieaugums. Tās ir Arņa un viņa draudzenes Sinties nākotnes ieceres, kuras redzot saimnieku apņēmību pavisam noteikti tiks īstenotas. Man jau ļoti patīk, ka mans dēls ir palicis uz vietas, nekur nav devies uz ārzemēm, ka tiek kopta mūsu senču mantotā zeme un māja. Es jau domāju, ka ir perspektīvas. Tā kā jāstrādā, ir kaut kas jādara. Viegli nav. Nav jau viegli, bet nerunāsim pa grūtībām. Vasarā, protams, ir vieglāk.
Viņi tāpat ganās, ganībā sēd zāli. Ziemā, protams, ir jādomā par sienu. Mums ir izdevīgāk nopirkt sienu, jo pašiem nav tādas tehnikas, lai apstrādātu tās pļavas. Un arī, ja mēs kādu nolgojam, tad ne visi piekrīt pa tiem kalniem braukt. Mēs apkopjam 17 hektārus zemes, un savi trīs dīķi ir, tāpat zivis ir. Darba pietiek, darba ir daudz, jādara tikai. Sandra Zarņēlvis, Cāzars, RedTV.